Re, viss ēters ir te! Labrīt! Lai arī rīts ir saulains, tas vēl joprojām ir visai dzestrs un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no plus 9 līdz plus 19 grādiem un vēsāks ir valsts iekšienē. Pūšot lēnam vējam, dažviet vēl saglabājas migla, kā arī dūmaka. Bet diena būs saulaina, spoži spīdēs saule, tātad lietus nav gaidāms un arī dienā saglabāsies lēns vējš. Diena nu jau salīdzinoši siltāka ar aizvadītajām, jo gaisa temperatūra sasniegs jau 23-28 grādus. Arī Rīgā šodien laiks būs sauss un lielākoties saulains, un gaisa temperatūra dienā sasniegs 28 grādus. Arī brīvdienās būtiskas izmaiņas laikapstākļos nav gaidāmas, tos joprojām turpinās noteikti anticiklons, līdz ar to sausums turpināsies, bet kļūs siltākas ne jau vairs tikai dienas, arī naktis. Gaisa temperatūra naktīs būs ap plus 9, plus 19 grādiem, dažviet iespējams arī tropiskās naktis, kad gaisa temperatūra nepazinās zem plus 20 grādiem, bet dienu laikā nu jau gaisa sakarsīs arī līdz plus 30.